Šis gads iesākās ar vērienīgiem zemnieku protestiem, traktoriem un uz ielām un ceļiem. Zemkopības ministram tika iesniegta virkne prasību un saņemot solījumu, ka tās tiks izpildītas, lauksaimnieki pierima un traktori atgriezās tīrumos. Jā, bet nu gan ir pienācis rudens, ražas laiks un laiks novērtēt nevien šī gada ražu, bet arī to, kā politiķiem veicies ar zemnieku prasību izpildīšanu. To tad sapratīsim kopīgi ar zemkopības ministru Armandu Krauzi, kurš mums pievienojas studijā. Labrīt, Krauzkungs. Labrīt. Labrīt. Jā. Nu, sāksim tad ar to prasību, kas tika izteikta jums jau gada sākumā, un nesen zemnieku saime to ir atkal atgādinājusi publiski. Tātad šī te prasība Latvijai raksturīgiem augļiem dārziņiem piemērot 5% samazināto likmi, nevis 12% samazināto likmi kādu šobrīd. Kā izskatās tad ar šīm te sarunām par nākamā gada budžetu, vai būs iespēja atgriezties pie šādas samazinātās likmes? Jā, es gribētu pirmkārt teikt, ka lielākā daļa prasības ir izpildītas, tā skaitā, kas uz birokrātijas mazināšanu attiecās un, piemēram, uz Krievijas produktiem, kas nonāca Latvijas tirgu, bet mēs jau tajā laikā runājām un arī es paudu ļoti skaidru pozīciju, ka attiecībā uz PVN pārtikai, es esmu par samazinātnu likumu, bet es ļoti skaidri arī pavasarī pateicu, ka tā būs 12% likuma, ka es arī uzstāšu, lai tā likuma saglabājās. Un šobrīd samazinātā likme būs, viņa būs 12% un būs nākamos gadus, jā, tieši tāda, kā viņi šobrīd līdz ar to. Protams, nākotnē mums ir noteikti kopā jāstrādā un jāstrādā, lai būtu samazinātā likuma plašāka pārtikai, jā, un tas, man liekas, tikai atbilst Eiropas valstu praksē. Jūs minējāt, ka ir izpildīts solījums par prasību par Krievijas un Baltkrievijas produktu importu aizliegumu, bet tomēr sociālajos tiklos joprojām saņemam ziņas un fotogrāfijas par to, ka ir nopērkams gan kvass, gan bērnu pārtika, sauspuķu sēklas. Kādēļ tā? Jā, un mēs Latvijā esam aizlieguši patiešo importēt, bet atceramies, ka mēs esam Eiropas Savienības brīvā tirgu, un jebkur cita Eiropas Savienības dalība valsts var ievest tos produktus, un tālāk viņi nokļūst Eiropas Savienības iekšējā tirgu brīvi. Viņi tiek pārvest no vienas valsts uz otru. Tas, ko mēs faktiski ar savu likumdošanas iniciatīvu esam tagad noteikuši, ka visos lielveikalos ir jābūt vai nu karodziņam ar izcelsmes valsti vai uzrakstītai izcelsmes valstī. Un tāpēc arī iedzīvotāji redz, man liekas, ka tā tiešām ir ļoti laba iniciatīva, jo iet šādā veidā pateicoties mūsu iniciatīvai, to, ko nobalsoja deputāti, var tagad jebkurš Latvijas iedzīvotājs ieraudzīt, vai tas ir Krievijas, Baltkrievijas produkts. Protams, var arī pie pārdevēja interesēties, ar kuru valstu viņš ir ienācis Eiropas Savienībā, bet mēs skaidri redzam, ka šāda produkta cirkulē riņķi, ka Eiropas Savienībā ir dažāda attieksme. LOSP pārstāvis, kurš pirms brīža sēdēja tajā pašā krēslā, gan norādīja, ka no tiem veikalu ķēdēm šobrīd ne īsti veicās ar šo te izcelsmes marķēšanu. Jā, veikalu ķēdēm ir grūtības, un tāpēc mēs pieņēmām tādu lēmumu ministra kabinetā, ka pusgadu laikā, tātad līdz februāra beigām, mēs vispirms konsultēsim un tikai tad sāksim sodīt. Tas nozīmē attiecīgās iestādes, kas kontrolē, jo šis lēmums, protams, tika pieņemts diezgan ātri pavasarī, ja, tātad, ka mēs virzāmies uz to un grozījumu ministra kabineta noteikumos tikai augustā, un līdz ar to, nu, lai dot laiku veikalu ķēdēm arī, nu, ieviest šo sistēmu, tad, protams, ka šobrīd vēl visi ķēdes to nav izdarījuši, un arī attiecīgos brīžos parādās dažādi brīnumi, tā kā, piemēram, bija vienā lielveikalā nomarķēt Ziemeļkoreju, lai gan tas bija Ziemeļmaķedonija, tā kā, un tieši, man liekas, šī pieeja, ka vispirms konsultē un dodam pusgadu pārējais periodi ļoti labi, jo arī iedzīvotāji varēs iesaistīties, un, ja parādīsies kaut kādi brīnumi, nu, tā šis ar Ziemeļkoreju, tad to noteikti veikali varēs novērst bez sodiem. Kā ar jautājumu par papildus degvielas limitiem lopkopiem, augļukopiem? Dārziņkopiem. Šobrīd ministrija ir izstrādājusi piedāvājumu, viņš tiek saskaņots ar lauksaimnieku organizācijām. Mūsu tas mērķis, lai viņš būtu fiskāli neitrāls, un es domāju, ka tās lauksaimnieku organizācijas, kas iesaistījās, viņas zina, ir divi varianti palikuši, tā kā mēs arī strādājam ar šo un tuvākā laikā noteikti virzīsim attiecīgas izmaiņas likumdošanā un saskaņosim arī ar finanšu ministriju. Cik tuvākā laikā tas varētu būt? Nu, tas ir šorudien. Bija arī prasība tātad vienkāršo šīs elektroniskās sistēmas. Jūs sakat, birokrātija ir mazināta, bet nu, lauksaimnieki vienalga sūdzās, ka šī LIS sistēma, lauksaimniecība izmantotajamā zemes sistēma, joprojām esot lietotājiem nedraudzīga, sarežģīta, tur tika kas uzlabots. LIS sistēmu mēs neuzlabojam priekšlietotājiem vairāk, jo tātad ir brīvprātīgās sistēmas, ko var izmantot jebkurš lauksaimnieks, un ir maksas. Ja? Un ir ļoti daudz maksas sistēmas, kad, piemēram, nu, ir e-agronoms, geofejs, kur vada datus iekšā no šīm sistēmām var
datus pārsūtīt uz to līzi, un līzi pieņem. Un ir arī tādas sistēmas, ko var lietot bez maksas, kā piemēram Latvijas lauku konsultācija centra Mans lauks, kas ir lietotājiem ērtas un faktiski parocīgas. Un šajā gadījumā mēs uzskatījām, ka šai te līzi sistēmai, kas ir pie valsts auga aizsardzības dienas, jāpaliek kā datu vietai, kur tiek savākt dati, tālāk viņi arī tiek uzglabāti, ja vajadzīgs noziņots Eiropas komisijai, bet attīstīt vēl vienu sistēmu, es jau arī to pagažu gadu teicu, tas ir neliederīgi no valsts resursu, teiksim tā izšķērdēšanas, jo šajā gadījumā daudz ērtāks un daudz labāks ir šīs privātās sistēmas, kur jau nu, atsevišķi zemnieki jau lieto gadiem. Pavasarī protestēja neviena zemnieki, bija šis te lielais meža īpašnieku protests pie ministru kabineta, kur pieprasīja samērīgas atbilstošas kompensācijas par dažādiem apgrūtinājumiem, liegumiem viņa teritorijām. Tas gan vairāk, es zinu, ir varam ministrijas lauciņā sagatavot šo piedāvājumu, bet nu tomēr mežkopība arī tak jūs, kas notiek ar šo jautājumu? Jā, varam gatavo informatīvo ziņojumu, mums ir bijuši vairākas reizes sarunas ar varam, varams arī, zinu, runājas ar finanšu ministriju. Šobrīd tas, ko mēs sarunās ar varam, esam pārunājuši, ka šos biotopus varētu valsts atpirkt no īpašniekiem, lai tas nav apgrūtinājums. Par detaļām noteikti par tirgus cenu? Jāturpina sarunas. Nu, protams, ka pat tirgus cenu savādāk jau nevar atpirkt. Es domāju, ka te būs valsts kontrola un pateiks, ka valsts izšķērdē naudu. Ja. Un tas man liekas, ka tas pareizākais mehānisms šajā gadījumā būtu nevis zemkopības ministrija, piemēram, vai varams valsts personā, bet to arī varētu darīt Latvijas. Valsts meži, kā valstī piederoša kapitāla sabiedrība, kur tādā veidā nesamazina savu vērtību, bet drīzāk, es teiktu, palielina to vērtību, jo vairāk mežu piederēs mūsu valstī. Kā veicās sarunas ar apdrošināšanas kompānijām par piedāvājumu pielāgošanu lauksaimnieku vajadzībām? Iepriekš sarunā LOFS pārstāvis sacīja, ka šīs polises ir ārkārtīgi dārgas un zemnieki bieži vien izvēlas tās nepirkt. Šeit mums patstāvīgi notiek sarunas, jo viena lieta ir, ka mēs vēlamies arī redzēt, ka papildus apdrošināšanai, tā kā citās Eiropas Savienībās valstīs darbojas riska fonds. Šobrīd es nejūtu tādu lielu atbalstu no lauksaimniekiem, jo, protams, ka visos riska fondos, kas Eiropas Savienība lauksaimnieki paši arī iemaksā kaut kādas līdzekļas. Ja. Un tajās valstīs, kur tieši riska fondi darbojas Eiropā, tur tas iemaksas ir obligāts. Bet mēs turpinām šo sarunu, mēs vēl tagad noskaidrot ar Eiropas komisiju mums daudz lietas arī jāsaskaņo, jo šīs iemaksas, protams, varētu būt no tiešmaksājuma aploksnes, un to Latvija pat nevar izdarīt, bet es uzskatu, ka tajās jomās, kur apdrošinātāji nevar piedāvāt, tur ir jābūt nu, kaut kādiem citiem drošības mehānismiem, un tas riska fonds tas būtu ļoti labs risinājums, ka tajās vietās, konkrētās jomās, kur neiet iekārši apdrošinātāji, tur var paļauties lauksaimnieku uz kaut kādu atbalstu. Bet tur ir viena nians. Apdrošināšana pa konkrēto lauku, piemēram, pār vienalga hektāru, 10 hektārus, 500 hektāru kviešiem, ja, bet riska fonds darbojās pārsvarā uz kopējiem saimniecības ieņēmumu, šo ieņēmumu kritumu. Vai tas ir klimatisko apstākļu dēļ, vai tas, piemēram, ir kaut kāda arī ģeopolitisko cenu rezultātā. Un šī gadījumā var būt tā, ka ja riska fonds nekad nepieslēgsies, ja jums, piemēram, ir noslīkuši 10 hektāru kaut kāda labība, ja, bet jums vēl ir 300 hektāri, kas ir nokulti. Ja. Apdrošinātāji pieslēgsies un arī samaksās par tiem 10 hektāriem. Tā jāsaprot tā atšķirība. Mēs par šo turpinām strādāt, un es dzirdu, ka darba grupās arī apdrošinātāji piedāvā jauns risinājums. Pat pēdējais, ko viņi teica, ka viņi varētu arī piedāvāt uz šo te ieņēmumu kritumu kaut kādas polises, ko varētu. Jums taisnība, ka nozara patiešām ir ļoti aizdomīga pret šo te riska fondu un iespējamām obligātām iemaksām. Tajā satraukums arī par to, ka tas nozīmēs šāds fonds arī jaunas administratīvās iemaksas, tur vajadzēs cilvēkus, kas to visu administrē, tur būs algas un tā, un vai beigās tās administratīvās iemaksas liela daļa no tā zemnieku iemaksātā fonda nenovēdīs. Nē, te es domāju, ka satraukumam nav pamata, jo mums jau likumdošana viss ir sagatavot, mums ir gan attiecīgs likums, mums ir gan attiecīgi ministra kabineta noteikumi, jo tādu fondu mēģināja ieviest kaut kādā 13. 14. Gadā, un tur kā administrējošā iestāde noteikts lauka atbalsta dienests, un tas nebūtu sarežģīti. Es domāju, vairāk tiešām drīzāk ir tas jautājums, kādos brīžos tas riska fonds var pieslēgties un vai nu, kopumā lauksaimnieki pasaka, jā, mēs vēlamies, lai ir šis riska fonds un drošības pilvens papildus apdrošināšanai. Vai arī jāsaproti tas, ka tādā gadījumā arī valsts nevar pieslēgties un ik pa gadam kādam izmaksāt kompensācijas no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Tā arī nav pareiza prakse. Un runājot par nākamā gada budžetu, tā kā fiskālā telpa ir negatīva un ministrijām ir jātaupa un jāmēģina atrast veidu, kā ietaupīt un samazināt tēriņus. Un jūsu ministrijai ir aptuveni par 1 miljonu un pastāstīts, esat atradušies, pie kā ietaupīt.
Mēs izvēlējāmies to demokrātiskāko un godīgāko ceļu, un es uzdevu, lai visām iestādēm proporcionāli arī samazina no viņu budžetiem. Nu, tā skaitā, protams, tur ir no visām mūsu budžeta sadaļām proporcionāls samazinājums. Kādām mazākām iestādēm tur ir daži tūkstoši, lielākām tur ir daži 10 000, bet tādā veidā mēs savācām šos līdzekļus, neskarot, piemēram, tikai kaut kādu valsts atbalsta daļu vai kaut ko citu. Jums kopumā ir jāietaupīja nemaldos miljonus. Nedaudz vairāk. Mēs nu pat arī ar Lost vadītāju runājām par viņu budžetu, kur lielā mērā veido zemkopības ministrs. Cik zemkopības ministrs, starp citu, tad atvēl laukos saimnieku organizācijas ar visu padomus uzturēšanai? Nu, no galvas es visu budžetu skaitļus nezinu gan. Pilsētā, nu šajā gadījumā varbūt ne pilsētā, bet laukos runā, ka tie ir aptuveni 250 līdz 300 000 no zemkopības ministra budžeta šajā organizācijā. Vai tas ir liederīgi, jūsuprāt, vai varbūt varētu zemniekiem pašiem ļaut savu nozari lobēt un aizstāvēt, kā to dara jau zemnieku saime? Viņi paši spēja organizēties, varbūt nav nepieciešama zemkopības ministrijas uzturēta organizācija? Es ļoti interesanti būtu, ko būtu iepriekšējais šeit sēdošais Gunds Gudmans par šo teica. Es uzskatu, ka Latvijā un arī citur Eiropā valstī ir jāpalīdz organizācijām sanāk kopā pie viena galda, izveidot tādas jumta organizācijas, lai ministri un citas iestādes varētu uzklausīt visu sabiedrības viedokli. Jo ļoti labi mēs zinām, ka ir trucīgāki zemnieki, turīgāki zemnieki. Un nu, tādā varbūt salīdzinot, nu, ja mēs, piemēram, nedot iespēju kaut kādām sabiedriskām labumu un dažām citām biedrībām izteikt viedokli, tad mums Latvijā kas visturīgākās, nu, teikt, banka asociācija būtu. Un banka asociācija iekasē milzīgas biedrnaudas, pauž visur savu viedokli, un mēs tos pārējos neklausāmies. Ja? Un tāpēc valstī ir jānodrošina šīs te, nu, pilsoniskās sabiedrības viedokļu uzklausīšanu. Un jābūt arī kaut kādiem mehānismiem. Un tas arī kāpēc arī LOSPAM tiek dot nav, tur ir ļoti daudz, tur ir 60 dažādas organizācijas, ja mēs skatāmies, tur ir, protams, liels nopietnas un tur arī pavisam sīciņas, kas pārstāv, piemēram, atsevišķi dzīvnieku audzētājs, ja. Bet tas viedoklis jādzird ministrijai, un LOSPAS ir tā platforma, tāpat kā ir pie ministra kabineta memorandu padomu, kur ir ļoti daudz dažādas nevalstiskās organizācijas, un tāpēc es uzskatu, ka tas ir valsts pienākums sadzirdēt jebkuru, ne tikai tos bagātos, kuriem ir daudz naudas un kur var paust savu viedokli gan medijos, gan visur citur.